Madonas pilsētas izrotāšana Ziemassvētku noskaņās, neraugoties uz rudenīgajiem laikapstākļiem, iesākās ar centrālās egles iedegšanas svētkiem. Todien lija lietus un sajūtas no dienu nevēstīja par baltāko svētku tuvošanos, taču cilvēki optimisma pilni ticēja, ka baltā ziema tomēr būs. Lai mudinātu arī iedzīvotājus iesaistīties pilsētas un novada izrotāšanā, Madonas novada pašvaldība izsludināja konkursu, paredzot visnotaļ iespaidīgu balvu fondu un svinīgo godināšanu konkursa noslēgumā. Pirmkārt jau ir tas emocionālais aspekts, lai Ziemassvētku nāk gaiši pie cilvēku pārdomātas rotājumu kopas pie katras mājas iestādes uzņēmuma. Un tas pašas priecē un arī, teiksim, kaimiņus, siemiņus. Kopumā balsojumam tika pieteiktas 9 privātmājas, 5 uzņēmumi un 4 pašvaldības iestādes no Madonas, kā arī saņemti 12 pieteikumi apbalvošanai no pagastiem. Madonā pilsētā bija tiešām ļoti grūti izvērtēt, jo pacentušies bija visi pārsvarā, teiksim, tikai tā atšķirība, cik no kuram tā māja ir redzama no ielas mausbraucot. Tāpēc ir ļoti smagi gājums tas balsojums, un kamēr mēs nonācām līdz tā svētdiena, kad dosim tomēr vairākas nominācijas. Un pateicību visiem. Pirmskolas izglītības iestādes Saulītes svētku noformējums, kas ir kolektīva draudzīgs kopdarbs, ik gadu dara Madonas pilsētu krāšņāku. Tur piedalījās absolūti visi darbinieki, kas iestādē strādā. Ar ideju vairāk varbūt metodiķi, mūzikas sporta skolotāji, ar praktisko darbu, visi pedagogi, visi darbinieki. Mums tā publika ir vispateicīgākā bērni, dēļ kuru dēļ arī mēs cenšamies, lai viņiem būtu interesanti, lai būtu uz ko paskatīties. No balsošanai pieteiktajiem uzņēmumiem nepārspēc palika viesunams Jānis. Savukārt privātmāja kategorijā kā krāšņākais īpašums dārznieku ģimenes māja Kalnielā. Šobrīd šī motivācija varbūt vairāk un mazāk ir mazbērni, mazmeitas mūsu, ja, kas nāk un priecājas un no bērnu dārza un no draugiem rāda visu. Tas kaut kā ar gadiem tā ir iegājis. Katru gadu kaut ko cenšamies papildināt, kaut ko jaunu pielikt klāt. Idejas autors noteikti viennozīmīgi ir vīrs. Viņš arī 100% iegulda savas rūpes tajā visā, un sievietes mājas to visu bauda. Pasakai līdzīgi izgaismoto ēku, kā vietu, kur piestāt un nofotografēties, ir iecienījuši daudzi madonieši. Kad tuvāk svētkiem, kad jā, tās mašīnas palēlina to gaitu, un tā kā kāds būtu to guļošo policistu nolicis kaut kur netālu. Tas priecē, vai ne? Jā, protams, ka gandarījums ir par paveikto. Arī novada pagastos cilvēki bija parūpējušies par gaišākas noskaņas radīšanu. Tupušais laiks, ja, un kad ir izdekurēta māja, tad tās gaismiņas ir foršas ap māju riņķī, kad pašiem prieks un visiem pārējiem. Jāatzīstas godīgi, tā kā visi pārējie arī mēs bijām ārzemēs, strādājām. Sapelniem, tur arī sapirkāmies tas mantas. Kas ir idejas autors? Mans vīrs. Divu nedēļas sēdēju uz jumta, pie jumta, aiz jumta. Noskatījāmies pārzemēm kā mājas pušķi, un tāpēc arī izdomāju, ka vajag mums arī to izdarīt. Lai arī konkurss nebija galvenā motivācija nama izdēļošanai, Ruta atzīst, ka ir tomēr prieks un gandarījums, ka tiek novērtēti. Viņiem pievienojas arī Lazdonas pagasta parka ielas gaišākā nama saimnieki. Vairāk bija domāts tā kā saviem bērniem sākumā, jā, un pēc tam Liesi pamanīja tā kā konkursu. Laikā, kad izkārts rotājums, ārā līs lietus un no baltās ziemas nav bijis nevēsts. Tagad Juris to atceras ar smaidu. Man gāja kā pa Jāņu, praktiski, jā. Jo visu to dekorāciju rotājot māju visu. Bet, nu, jā, beigās labi, forši. Nākamā gada Ziemassvētku laika ieceres balstās uz 4 galveno pilsētas ielu izgaismošanu. Ņemot vērā, ka mēs jau esam pasludinājuši, ka Madona ir Latvijas Ziemas galvas pilsēta, un es domāju, varbūt retais to var apšaubīt, kuram arī ir daudz sniega un ziemas aktivitāšu, bet šādu teiksim, pasludinātu titulu mēs gribam nest arī turpmāk, un, protams, sagaidot Ziemassvētkus, mēs ar katru gadu kļūsim arvien gaišāk, skaistāk rotāti. Kā uzsver pašvaldības vadītājs, tas iespējams vien sadarbojoties domai un iedzīvotājiem. Šī gada konkurss ir apliecinājums, ka madonieši šai sadarbībai ir gatavi. Ir prieks, ka cilvēki piedalās šādā akcijā sava prieka pēc un padara mūsu pilsētu gaišāku un krāšņāku. Kā paldies par ieguldījumu pilsētrides izrotāšanā, konkursanti saņēma pateicības un naudas balvas.